Un panorāmā šajā vakarā arī par to, kā jūtas tie seniori, kuri dzīvo ārpus savām ģimenēm. Pansionāti nespēja nodrošināt cieņpilnu dzīvi. Pie šāda skarba secinājuma nonācis Tiesībsargu birojas pēc kampaņas dzīve pansionātā. Kāda tā ir? Akcijā Tiesībsargs saņēmis vairāk nekā 100 ziņas un jāsaka par 565 pansionātiem kopumā. Un šajās ziņās ir maz iepriecinoša. Nu, tā saka Tiesībsargu birojā. Apkopojot visu informāciju, nu, tas pirmā sajūta ir tiešām tāda nopūtā un kārtu reizi tā sajūta, vai tiešām tā vajag būt. Un mēs nevaram teikt, ka tā situācija ir laba. Un par ko tad īsti šī labā sajūta ir vai nav drīzāk? Daudz sūdzību ir par apmeklējumiem. Bieži tiekot pansionātos rīkotas vai noteiktas karantīnas, kuru dēļ tuviniekiem neļauj satikties, tāpat nelaiž istabiņās, tā neļaujot apskatīties, kādi reāli ir sadzīves apstākļi. Un bieži apmeklējuma laiki ir tikai darba dienās. Darba laikā, kas nozīmē, ka strādājošie pie tuviniekiem nekavējot savu darbu, vispār nevar tikt. Netrūkst arī sūdzību par sadzīves apstākļiem, tie esot nemājīgi, istabiņas ir pārapdzīvotas, arī tojās nelāgi oži. Daudzviet cilvēki ar kustību traucējumiem netiek izvesti ārā un paši līdz ar to jūtās un dzīvo kā cietumā. Tuvinieku sūdzībās parādās arī bažas par to, ka pansionātu klientiem pienesumi netiekot nodoti, pazūdot nauda, rotas lietas un arī drēbes. Tāpat es ziņots tiek arī par problēmām ar aprūpi. Retas esot iespējas nomazgāties dušā, daudzi guļošie netiekot vispār mazgāti, attieksme no apkalpojušā personāla esot pavirša un skarba, tā citējot kādu sūdzību tiek teikts kā pret gaļas gabalu. Arī ģimenes ārsti pansionātus apmeklējot reti vai, diemžēl, nekad. Tāpat šajā sūdzībās tiek minēts arī tas, ka trūkst brīva laika pavadīšanas iespējas, kas nozīmē, ka pansionāta iemītniekiem dienas paiet bezmērķīgi klaiņojot pa iestādes gaiteņiem, un tāpat tiek ziņots arī par to, ka gaisma tiekot izslēgta jau vakarā pulksteni 7:00 un neļauj vakaros skatīties ne televīziju, ne arī lasīt kādu grāmatu. Bet ko tad darīt? Tiesībsarga birojas sola pansionātus apmeklēt un tad arī saprast, kas traucē pansionātiem būt labākiem. Jo mēs redzam, ka pie vieniem un tiem pašiem sociālās realitātes apstākļiem, kas šobrīd valda visā Latvijā, ir pansionāti, kur ir tomēr vairāk spējīgi nodrošināt šo pakalpojumu, un ir tādi, kuriem ar to sloks ļoti slikti un ir vērojams dažādi veidi pārkāpumi. Līdz ar to mēs nevaram teikt, ka viss aduras tikai un vienīgi naudā vai tajā personāla daudzumā. Tad mēs gribam arī spērt šo nākamo soli, lai noskaidrotu, kāpēc kādam vai kādiem pansionātiem izdodas un savukārt citiem tas nesanāk.